Re, viss ēters ir te! Vēl viena izmeklēšana draudu par melošanu Centrālajai vēlēšanu komisijai apsūdzētajai Saeimas deputātei Glorijai Grevcovai. Tiesība aizsardzības iestādēm lūgs pārbaudīt, vai deputāte nenoliedz Latvijas okupāciju. Grevcovas noniecinošie izteikumi par okupācijas muzeju sacēluši pamatīgu vētru ne tikai sociālajos tīklos, bet arī viņas kolēģu Saeimas deputātu vidū. Un plašāk Kriša Kaira sižetā. Пришла так называемый музей оккупации. Atnāca uz tā saucamo okupācijas muzeju, to, kurš kādreiz tika saukts par strēlnieku muzeju. Un zināt, fakts pēc fakta nesakrīt. Vienlaikus Grevcovs šajā video arī paudus savu neizpratni par to, kādēļ okupācijas muzejs vispār radīts, muzejā izrādīto nosaucot par īstu propagandu. Lai gan okupācijas muzejs nereti kļūst par dažādu tostarp politisku provokāciju upuri, tik augsta līmeņa amatpersona kā Saeimas deputāts Latvijas okupācijas faktu noliekt nav mēģinājis ilgu laiku. Stāsta muzeja direktore Solvita Vība. Pagājušajā 22. Gadā šeit netālu no muzeja notika arī demonstrācijas kontekstā ar notikumiem Ukrainā. Un mums bija lielas bažas par to, vai stikli mūsu logos izturēs. Bet es teikšu tā, augstas amatpersonas publisku izteikumu jaunā ekspozīcijā šis ir pirmais gadījums. Reaģējot uz Grevcovas izteikumiem, pie ģenerāla prokurora Juras Tukāna versies Saeimas deputāts Edmunds Jurēvits. Viņš parlamentārietis izteikumos saskatīs pietiekamu nodarījumu, lai par to rosinātu kriminālu procesu. Manuprāt, visiem ir acim redzami, ka Grevcovas izteikumi ne tikai lai pretvalstiski, bet viņi pēc būtības ņirgājās par okupācijas upuriem, par komunistiskālā terora upuriem un nav savienojami, manuprāt, ar deputātu darbību Saeimā. Līdzīgās domās ir arī Nacionālās apvienības deputāti. Tās frakcija plāno sniegt iesniegumu Saeimas ētikas komisijā. Es domāju, ka Grevcovas kundze nav sapratusi, kādu amatu viņu ieņem. Vienu lietu ir varbūt runāt kaut kādā savā kāpņu telpā, citu lietu ir runāt kā Saeimas deputātei. Un šai gadījumā viņa, manuprāt, pietiekami atklāti ir gājusi pretēji Saeimas ētikas kodeksam, pretēji satversmē nostiprinātiem principiem. Grevcovu pēc pirmā video tajā pašā vietnē TikTok no jau latviešu valodā ievietoja savu skaidrojumu par situāciju. Tajā deputāti taisnojās, ka okupācijas faktu nenoliedz, bet savā pirmajā video drīzāk vērsusies par to, kā informāciju pasniedz okupācijas muzejs. Partijas stabilitātei līderis Aleksejs Rostikovs skaidro, ka otrais video, kurā esot skaidri un nepārprotam paskaidrots teiktais, izveidots pēc frakcijas lūguma. Ļoti bēdīgi, ja, ka vispār šāda situācija ir sanākusi. Man skatījumi ir bēdīgi, ka viņa kā privāta persona paudo savu privātu viedokli ne kaut kāda veida. Man skatījumi ir saniknojusi daļa no Latvijas iedzīvotājiem, bet es domāju, ka otrais video ļoti skaisti visu, teiksim tā, izskaidro. Prokuratūra LTV apstiprināja, ka Jurēvits iesniegums ir saņemts, taču plašākus komentārus sniegt nevarēs. Atbilstoši savai kompetencijai gadījumu vērtēs arī Valsts drošības dienests. Krišs Kairs, Olofs Peršavics, Latvijas televīzija.